viņš filmē? Es jautāju, vai es viņš filmē, es jautāju. Es sen jau esmu gatava, lūdzu, turi. 4, 3, Man ne, stop, tās nedara. Nedara, kad viņu šādi lai dara. Nē, man ne, suns raustās, viņu nevar raustās, tagad aiz kaklas iknes. Mikum ir jāiem, jā. Tieši tas ir tas, ko es gribēju. Jo Mikus nevar noturēt. Bet te tev ir jā, ar, kopā ar suni, tev ir jānospriego. Vai tev ir jāspriego? Labi, es spriegošu. Es spriegoju. Miku, es spriegoju. Davai, šeit, davai, davai. Tagad skaiti, tagad būs labi. 5, 4, 3, 2, 1. Un mums vēl aiziet, jā, labi.
aiziet, aiziet!